Ne bez piepūles, bet kā pirmajai dodoties pārstāvēt sarkanbaltu sarkano karogu, Aļona Ostapenko spēja uzvarēt 3 setos Rebeku Šramkovu. Tādējādi kļūstot par uzvarām bagātāko Latvijas tenisisti federāciju kausā. Vieglāk gāja Anastasijai Sevastovai, kura 2 setos pārspēja Annu Šmīdlovu. Tas ļāva pirmo sacensību dienu pabeigt ar 2 uzvarām, un Latvija no uzvaras duelī pret Slovākiju šķira tikai 1 panākums. Šo pēdējā dienā, ja? Nāsti. Šo vēl vienu dienu jāiztur, zin kā, visiem nogurums. Bet jāiztur, zin kā. Viens no atbildīgākajiem darbiem, kurš vairumam paliek nepamanīts, ir tenisa rakešu stīgošana. Latvijas izlases dāmu raketes aprūpē Eduards Sončenkovs. Kā saka pats meistars, tad stīgas ir raketes dzinējs, un kvalitīvi iestīgojot, tā sniedz milzu artavu, lai uzvarētu spēli. Tas aizņems kaut kā 23 minūtes. Jā. Tas atkarīgs no raketas veida, arī tam no stīgas. Bet tā pārsvara 23 minūtes. Federācija kausa ietvaros, Eduardu laiku visvairāk aizņem Aļonas Ostapenko inventāra sagatavošana. Viņu uz treniņiem un sacensībām ņēma līdzi 8 raketes, no kurām izmanto 3. Tomēr pēc katra treniņa un sacensībām visas ir jāpārstīgo no jauna. Sevis vai es nebēju kaut kāds īpašs prasības? Starpin, ka stīgu ar dabīgu stīgu, jā, un tāpēc tas aizņem ilgāku laiku un rūpīgāk darbs ir. Jā, un tas, kas atšķiras no citiem spēlētājiem. Eduards katru stīgu nospriego vajadzīgajā stiprumā, kuru nosaka kilogramos. Tāpēc viņam atzīmēts katras tenisistas vēlmes par raketes stiprumu. Nu, bērni, no kurienes jūs esat? Liepājas! Es nedzirdu. Liepājas! Latvijas sieviešu izlases stūrmanis federācija kausa Adriāns Žguns pats kādreiz spēlēja tenisu, bet šobrīd dzīvo un strādā ASV. Tieši pirms turnīra viņš uzsāka līdzekļu vākšanu, lai bērniem un tenisa entuziastiem, kuri to nevar atļauties, būtu iespēja apmeklēt Latvijas spēles pret Slovākiju. Liels notikums gribēja, lai pēc iespējas daudz vairāk bērni atbrauc. Īpaši no Liepājas, pats, cik es liepājnieks esmu. Un jā, lai visi redzētu šo pasākumu. Es domāju, bieži tādu pasākumu nav, un tāpēc cerams, ka kaut ko dabūsim šitā arī priekš sevi, priekš savu tenisu. Kas spēlē tenisu un arī, cerams, mums nākotnē būs vairāk tādu pasākumu. Starptautiskā tenisa federācija uz Rīgā vienu no tiesnešiem deleģēja Karlosu Ramosu, kurš ir viens no pasaulē autoritīvākajiem tiesnešiem. Vairumam tenisa līdzjūtē viņš kļuva zināms pēc pagājušās sezonas pēdējā Grand Slam turnīra US Open fināla starp Naomi Osaku un Serenu Williamsu. Toreiz Williams nepiekrita Ramosa lēmumam atņemt viņai geimu, un šo lēmumu viņa uzskatīja par seksismu. It was a big event, you know, what happened, it was a big match, it was something that, as you know, as everybody knows, made the news everywhere in the world, but then, you know, life moves on and I'm a big believer in living the present, so, you know, I live now, we're having a conversation here and I'm living this moment now, so we just move on. Tenisā tiesnesim galvenais uzdevums ir sekot bumbiņai, lai attiecīgajā brīdī paziņotu, vai tā atradās laukumā vai nē. Tomēr tiesneša specifika ar to nebeidzas. Yes, I try hard to see every single ball, but we're human beings. It's also important, you know, it's very important to try hard to see everything, but it's also important to know your limits. We are human beings. We have limits. So sometimes it's very easy to get carried away with thinking that you can see everything. We cannot. We can see a lot, but we cannot see everything. And it's important that you remind yourself that you cannot see everything so that you don't get too excited and then you make a mistake. Izšķirošās dienas pirmā spēle izvērtās latviešu līdzjūtējiem izcili. Sevastova bez īpašiem sarežģījumiem 2 setos pārspēja Rebeku Šramkovu, kas ļāva Latvijai šajā duelī gūt priekšlaicīgu panākumu. Latviešu tenisistēm atkal izdevās pārrakstīt Latvijas tenisa vēsturi, sasniedzot soli no iekļūšanas pasaules pirmajā grupā un cīnīties pret tādām tenisa lielvalstīm kā ASV un Vācija. Sevastovas uzvara nozīmē, ka nebija nepieciešama otra vienspēle.
ko vajadzības gadījumā spēlēt Ostapenko. Tā vietā saldējs ēdiens arēnā sanākušajiem līdzjūtējiem. Dubultspēle, kurā Ļona Ostapenko un Diana Marcinkeviča stājās pretī sagrautajām slovākietēm. Spēlējam brīvi, izbaudam, jā? Izbaudam spēli. Davai, let's go! Uzvara dubultspēlē deva sauso panākumu 4-0 un iesoļošanu nākamajā līmenī. Protams, man ir vienmēr liels gods pārstāvēt Latviju spēlēt komandas sacensības. Un pirmkārt, es gribu teikt paldies visiem līdzekļiem, kas atnāca arēnā. Gan šodien, gan vakar atmosfēra bija ļoti, ļoti laba un ļoti patīkama. Un es izbaudīju katru momentu spēlēt šeit. Vakar bija diezgan grūts mačs, bet man liekas, ka līdzekļiem bija diezgan interesanti, ka tur bija kaut kāda intriga. Un, protams, tā uzvara ir ļoti, ļoti laba priekš mums. Un, man liekas, ka ar tik spēcīgu komandu mēs varam tikt tālu.